liekam trubi jau no šīs puses iekšā. Kur iepriekšējās caurules. Nekā sarakts. Savienot tranšē. Drīz būs svētki. Iekšai. Divi, trīs, četras caurules. Viss būs darīts. Trase būs savienota. Jāuzliek grots šitais. Nesasvērsies priekš. Būs ok. Viss darīts. Ja piebrauc pa tūtam grodam, tad nevar akali izcelt to garo strēlu. Tie speciālie grodu satveramie, tādiem iepriekš arī es jau strādājis. Baigi labie. Nav vairs izstādām stropēm, visu kaut ko tur jāmēģina riskanti te celt. Speciāli tāds atvērē. Vajag labā lieta. Neko uzlikt pārlikt šito grodu turien, lai var arī izzāģēt. Tādu gabaliņu mazliet, kaut kādu 30 cm sanāk. Iziet, jāliek iekšā. Sašūpojās.
Liekam iekšā nākošo trubu. Nav bišķiņš to pusēji. Darīts. Iekšā bedrei. Ko savienojošā truba? Korek pēdējais savienojums. Trasi savienot. Viena truba. Savienojumā liekas atkal tā oranžā mufta ar oranžiem saitēm apkārt. Savādāk jau nevar savienot.
maziņš gabaliņš vēl kausē un tad jāliek šitā mufta. Tad arī būs viss. Ko liekam iekšā pēdējo gabaliņu. Trasei. Savienosies viņai ar divām šitaniem muftēm. Kāds parasti lika likumā. Tad arī būs viss trasa savienot. Pēc tam bērsim ciet. Ko liekam iekšā? Uzsitīs viena mufta un pēc tam garo trubu. Vajag piekuriģēt to bišķi. Trubas sametnāts vai salodēts, sauciet kā jūs gribat. Trasa gatava. Atliek tikai aizbērt. Izņems ārā dēlīšanu. Tad arī viss jāber ciet. Jānoregulē attālums starp trubām. Tad varēs vērt. Ko sāku bērciet trubas? Ar smilti, pēc tam ar grunti. Bēram trubas ciet, kur apakšējais slānis būs drīz piebērts kāds gabaliņš, tad noblietēs, ieliks lentas un to varēs pildīt ciet. Jau gatavs. Kolēģis arī cīnās. Pagaidām. Nav jāstrādā vienam, ir uz ko paskatīties.
ekskavators strādā. Interesanti katrā ziņā. Lūk, pirmais slānis piebērts. Lietā. Noblietēs, tad mēs vērsim nākošo. Ko lēns uzlikts? Var sākt bērcēt. Apbērš lēns, lai neizkustās. Pedrīti. Tad jau rādīšu pēc tam gala process, kāds te mums iznāks. Sataisīja ceļu posmu gatavu. Tagad pēdējais posmiņš. Akas te ir sagatavots, ar ka iebetonēts, trubas, kur iet iekšā. Nosmērēts ar hidroizolāciju materiālu. Var smilt iekšā. Posmiņš būs noslēdzies šitam darbam.
pakaļ uz grodu. Šitādi iepriekš nebija redzējis. Nu, materiāli es zinu, bet nebija nekur strādājis, ka mēs kaut kur liktu šādu blīvējumu. Parasti uzlika betonu un viss. Un šeit šāda metodi. Tāds tā kā, nezinu, jelbumī, kaut kāds tāds līdzīgs, kaut kāds elastīgs materiāls, kas nelaiž ūdeni cauri. Liekam virsam. Piegājiens tik ir, man tev liek strādāt, ka viņi pielīp pie apakšas, ir atkal jāliek pa jaunu. Ļoti skaisti. Otru virsmu. Pārbauda. Izskatās, ka ir labi. Nāk ir krokodili ar ievainām maliņām. Pēc krokodila izskatās pēc zobiņiem. Bet viņus sauc pa krokodiliem. Virsmu akam. Akai. Tā šuvīt iepriekšējā apstrādāt vēl ar betonu no ārpuses. Jāskatās, vai caurums atbilst. Ir pretī trepēm, jo trepas iekšē ir. Ko liekam otro vāku? Caurums ar uz trepēm.
sesija. Līdz ar to šeit ir beigusies. Tās akseli jāgaida, kamēr sakautītas betons, tad vēl hermēķis jau, ūdens hidroizolācija jāuzmoc, jāuzliek, jāuzsmērē. Tad es jau šeit vairs nebūšu, tā kā skats šāds. Kāds te paliek. Arī es vairāk te neredzēju, kāds te būs pa lielāk. Būs 2 vāciņi ārā un viss. Tā. Visi noslēgusies. Šito garo strēli, ekskavātoru. Bija interesanti pastrādāt. Ir labi, man patīk viņš. Visu var aizsniegt. Nav tik daudz jābraukā. Īstenībā vairāk patīk nekā īsostrēl strādāt. Tāds mans rezumē par šo ekskavātoru. Tāds viņš izstās no ārpuses. Nekāds nebija vēl redzējis. Vajag tāds garumā izstiept strēli. Tā izskatās augstumā, ka paceļ. Paldies visiem, kas sekoja līdz šim interesantajam projektam. Tad tiekamies kādā no nākošajiem projektiem. Visu labu!